Re! Viss ēters ir te! Galdiņ klājies! Šos burju vārdus ar pilnām tiesībām var teikt gan Zinaīda Ulste, gan pārējās mākslinieces, kuras strādā Rīgas porcelāna un fajansa fabrikā. Šajā kronikā minētās mākslinieces un citi Rīgas porcelāna un fajansa fabrikas meisteri pirms 50 gadiem ir radījuši simtiem krūzīšu kannu, terīņu un citu trauku, kurus padomju gados lietoja miljoniem mājsaimniecību un dažās izmantoja joprojām. Spilgtākie fabrikas ražojumu paraugi šobrīd ir skatāmi Rīgas porcelāna muzejā, piemēram, tējas kafijas servīze Aija 2. Atnākot uz muzeju, ir prieka izsauciens, man šitas bija, vai man antresolā stāvai, es kāzās saņēmu šo te kā dāvanu, un tā ir taisnība. Un te cilvēku viedokļi dalās, ir tie, kuriem ļoti patīk šīs te rūpnieciskās formas, tāds funkcionālās un vienkāršais tā kā dekors, un ir cilvēki, kur to uzskata par šausmīgāko, kas ir noticis porcelāna mākslā, jo, nu, principā tā nav māksla, tās ir šausmas. Vairāki 10. 20. Gadsimta otrās puses ražojumi tagad papildina Rīgas porcelāna muzeja pamatekspozīciju. Aija 2 noteikti ir populārākā servīze. Te ir arī ozolapa, bitīte, jūrmala, rigonda un citas šaurākam lokam zināmas porcelāna fabrikas servīzes. Mēs papildinājām ar to, kas mājasaimniecībās varēja būt nonācis, ir nonācis un diezgan daudzos gadījumos arī cilvēkiem ir saglabājis vēl joprojām. Tā interese ir, zināšanas nav, tāpēc arī ekspozīcijas paplašinājums, lai informētu sabiedrību, iesaistītos dialogā, reaģētu uz kaut kādu šo te ārējo pieprasījumu, uzzināt un saprast lietas. Tāpat papildinātajā ekspozīcijā te ir skatāmi trauki ar populāriem ornamentiem, piemēram, zemēni. Vēl te ir vāzes un šķīvi ar pilsētu panorāmām, personu ģimetnēm un 80. Gada Maskavas olimpiādas simboliku. Fotokeramika, sīk plastika, zīmuļu trauki, minerālūdens krūze, kompota komplekts un citi padomju cilvēkam ekskluzīvi un ierasti trauki. Nu tad var redzēt, ir pēckara modernisms, Hruščova periods, Brežņeva kaut kādi agrīnie gadi, 60. Gadi, 50. Gadi beigas, 60. Gadi ir šis pēckara modernisms, saucamies tādas lakoniskas formas, vienkāršas krāsas, no jautājums, cik daudz tas ir mākslinieka privātā izvēle un cik tas ir, tā teikt, laikmeta uzstādījums, ka pēc tam 70. 80. Gados var redzēt, ka jau atkal atgriežās sarežģītas formas, visādi izskaistināti, izraibināti dekori, zelta lietojums ievērojami plašāks un tā tālāk. Tāpat ar šiem eksponātiem beidzot tiek atklāti vairāki tā laika porcelāna mākslinieku vārdi, jo tajos laikos šo darbu autors bija vienkārši rūpnīcas kolektīvs. Jānis Lācis, Sandrs Bolis, Latvijas televīzija.